Tā, labvakar, un mēs esam atpakaļ Vakara Sporta Stundā, un mēs esam to tālo zvanu izdarījuši un sazvanījuši. Esam nevienu citu kā Jāni Porziņģi. Labrīt, man jāsaka tev, Jāni. Jā, labdien. Jā, mums te vakars tev diena. Pirmais, kā ir, vai ir viegli aiziet gulēt un pamosties pēc tādām spēlēm, kādas ir pēdējās tava brāļa izpildījumā? Vakardien bija viena no tām, kad tiešām es aizmigu, kad uz 2 panākt tikai. Un es pat nevaru izskaidrot to, bet vakar bija tas, kas zālē notikās un kā cilvēki reaģēja uz to, kā viņi spēlē. Diezgan iespaidīgi. To enerģiju kaut kādā mērā aizbrauc arī mājās. Tā kā jā, ļoti interesanti. Vai tev pašam ir sajūta, ka komanda un ekspektācijas arī ne tikai, protams, runājot par Kristapu, bet arī par visu New York Knicks, kad ir mainījušās tas, ko fani sagaida tagad no komandas, un arī tas sniegums, varbūt, kas bija sezonas sākumā, kāds viņš ir tagad? Tas sezonas sākumā bija labs sniegums, tad bija dažas spēles, kad bija sliktāks. Tagad atkal ir no 4-5 uzvarēts un vienīgais zaudējums ir San Antonio par vienu punktu, jā. Bet, kas attiecās uz ekspektācijām, tad tas ir tāpat kā Kristaps Porziņģis priekš Latvijas, tāpat New York Knicks priekš New Yorks. Viņš nekad nebūs spējis. Tas tā kā Kristaps vienalga, cik labi viņš var spēlēt, kādam būs kaut kas slikts, ko pateikt. Un tieši tas pats ir te New Yorkā. Es nezinu, kas ir viņiem jāizdara, kas ir jāuzvar. Viņiem jāuzvar čempionāts, un tad var būt lielākā daļa aizies mūcis, bet es domāju, tāds kritika nekad tā nemazinās. Līdz nākamajai sezonai, bet tas jau laikam ir tas, ar ko jebkuram sportistam vai jebkurai publiskai personai ir jārēķinās, ka tā būs. Kā teikt, neviens jau nav pieclatnieks, lai patikt visiem. Acīm redzot. Viegli, ja to pats nesaskaries, bet ja tu pats tajā situācijā, es tikai Kristaps, un teiksim, es to kaut kādā mērā āruztveru, ka man liekas, to, ko viņš izpilda savos 20 gados, un ka te kāds var viņu kritizēt, man liekas, tur ir jābūt vienkārši, ko tas cilvēks domā, un ir jau kas kritizēt, nemaz nav. Bet vieni ir varbūt tie, kas kritizē, citi ir tie, kas balso par viņu zvaigžņu spēlē. Un, es domāju, ka tā... Jā? Nē, lielākā daļa ir pozitīva. Tas ir 100%, par to nav šaubu. Vienkārši, ka parasti pozitīvi cilvēki nebļauj tik skaļi, kā tie, kam ir kaut kāds rūgtums sakrājies. Un 100% par Kristapu ceļās un krīt gan šeit, gan arī Latvijā tieši tāpat. Vai viņam pašam bija pārsteigums, ka tās balsis tomēr ir daudz savākts? Man šķiet, viņš aiz sevis ir atstājis šobrīd... Es nezinu, cik ir. Vairāk 100,000, un nav jau katru dienu nepublicē NBA šos te jaunākos datus, laikam, lai būtu lielāka intriga, lai cilvēki vairāk balsot un lai vēl nezinātu. Bet tajā, tā teikt, Twitter pulsā, kur skatās, cik daudz ir pieminējumi, jeb mentions, tur viņš ir pārliecinošs līderis šobrīd starp visiem NBA spēlētājiem. Jā, es domāju, ja viņu neiebalso pamatsastāvā, tad viņš droši vien nebūs. Tas, ka viņš būs rookie sophomore game'ā, tad tas jā, bet reāli spēlē. Treneri viņu nepaņems. Tas ir skaidrs. Ko viņš pats saka par to? Viņš gribētu uzspēlēt zvaigžņu spēlē, ja varbūt tagad ir svarīgi atpūta vispār, jo skaidrs, ka viņš man šķiet jau šobrīd ir nospēlējis varbūt lielāku spēles laiku nekā Spānijā spēlējot visas sezonas garumā. Kaut kas tāds tur varētu būt šobrīd, vai ne? Jā, vienīgais, ka mēs varam tikpat labi paņemt treniņu laiku, un tas arī ārkārtīgi atšķirs no tā, kas Spānijā vadīs zālē. Tagad to tā nevar, es neuzskatu, ka tā, bet kas attiecās uz zvaigžņu spēli kā tā, protams, tā ir goda lieta. Viņš tāpat ir godkārīgs, un tāpēc viņš ir tur, kur viņš ir, un tur izpildīt. Protams, ka viņš gribētu vienkārši, kad, ja nesanāks, varbūt tas viņa aizdedzinās vēl vairāk. Kā šobrīd, tu esi arī mazliet, nevis mazliet, bet kārtīgi arī komandas iekšienē un saproti, kas tur notiek, vai ir mainījušies komandas mērķi kaut kā redzot, ka var spēlēt New York praktiski ar jebkuru komandu, kā līdzīgs ar līdzīgu. Un atcerēsimies pagājušajā sezonā,
bija, kā teikt, jau ir pārsīsts pagājušās sezonas uzvaru skaits šobrīd? Nu, tur es pat nezinu, kas jāizdara, lai nepārsīst. Tā ir viena lieta, bet tas ir tas, ka pagājušais gads ir, tā vadība pagājušo gadu jau visu bija. Viņi ārkārtīgi mērķiecīgi gājuši uz to, ko viņi šobrīd izdarījuši. Viņi savākuši ģērtu, kur ir vesela reāli. Tur nav nekā nepareizi, un tur ir tie džeki ir vākti pēc tā, kāda viņiem ir rakstura arī. Ne tikai pēc tā, kā viņi māk spēlēt, ja? Jo varbūt talantīgāk kādu spēlētāju piesaistīs. Nedomāju, ka baigā problēma būtu Ņujorkai. Viņi to nedara, tad tā iemesla dēļ. Un tagad ir rezultāts. Tas, ka viņi vienkārši labi spēlē. Nespēlē labi, viņi nevarēs pa čempionu titulu tur cīnīties vēl drīz varbūt, bet viņi labi spēlē un tas viss ir skatāms un viņiem ir labs mikroklimats. Un es domāju, jo es prasīju to arī klubu vadību. Viņi teica, ka viņi ārkārtīgi mērķiecīgi uz to arī gājuši. Tas ir Phils Džeksons, viņa šita ķīmijas filozofija? Gan viņš, gan Stīvs Mils, kas ir ģenerāla menedžers un cilvēki apkārt viņiem, kas tieši tāpat izdara lielu darbu, lai saprastu, kādas tās personības ir, kuras ir vērts piesaistīt, kuras nav vērts piesaistīt. Tālāk. Tur ir viens džeks, piemēram, kurš strādā New York Knicks, kurš katru pretinieku komandas iesildīšanos 3 stundu garumā skatās. Tikai tāpēc, lai saprastu, kurš spēlētājs kā pret lietām izturās un kāda viņam attieksme pret katru sīkumu ir un ko viņš dara pirms spēles un ko pretinieku komandas treneri, kas ir saucamie spēlētāji developeri, kā viņi izturās pret katru spēlētāju un kā viņi cenšas paspiest viņu vai ko viņi viņam māca un tā tālāk. Tas viss tā bez tādiem sīkumiem. Nu jā, un beigās tas viens punktiņš kaut kur arī atnāk no tiem sīkumiem. Tieši tā. Vēl viens jautājums. Paskatoties šeit Latvijā, cik daudz Kristaps ir arī dažādos publiskos pasākumos, kur viņam ir jābūt visdažādākās fotosesijas šķiet, jo viņš ir tā nobildēts, šitā nobildēts, uz vienu vāku, uz otru vāku. Kas viņam ir bijis, teiksim, ir grūtāk, teiksim, iejusties šajā te līgā laukumā, kur viņš liekas ļoti pārliecinoši, ja tas, ka tā tomēr ir pilnīgi vēl cita pasaule no Eiropas, kur tev neraustīja, kur katru brīdi uz visām pusēm. Ir kaut kādas lietas, kas nāk kopā ar to, ka tu esi profesionāls basketbolists. Es domāju, šī gadījumā, ja tu esi Amerikā profesionāls basketbolists. Plus arī, ir jau ļoti liela atšķirība, vai viņš būtu Memphisā vai Sakramento, vai viņš šī gadījumā ir Ņujorkā, viens no labākajiem rokijiem, kāds šogad ir. Un līdz ar to, ka viņš ir tās ekspektācijas tik pārspējis, ja, kad kā viņš sadzīvoto, es nezinu, viņš ir dzēlis, kā viņam nav, viņš būtu mīkstējis, viņš jau būtu salūzis, viņš nav. Viņš vienkārši dzēlis, viņš mentāli ir ārkārtīgi stabils, līdz ar to viņš visu to var panest uz laukumu, ārpus laukumu. Redzēsim, ka būs jau kaut kāds brīžs, kad būs vēl smagāk. Ir tagad, piemēram, pirms svētkiem, tad bija tā, kad viņam nebija pilnīgi neviena diena brīva, mēs viņam bijām salikuši dienu jādara. Mēs kaut ko ieliekam, tad ieliek klubs vēl kaut kādas apierances, kas ir, un tas viss kopā ir ārkārtīgi smagi, un ir kaut kāds brīdis, ka viņam pat spēles temps mazinājās uz tā rēķina, ka vienkārši ir pat daudzīs. Un tad mēs savukārt noņemam tās lietas nost. Viņš atkal var spēlēt, jo pamats vienmēr ir basketbols. Tas ir tas, kas vienīgais, kas viņam ir pa īstam patīk. Pārējais vienkārši nāk klāt, un tas ir jādara. Un liela daļa no tā ir vienkārši jādara, nevis tas, ka viņš to ārkārtīgi gribētu darīt. Protams. Kā ir ar to, vai piekritīs maniem vārdiem, ka skatoties arī televīzijā gan spēles, liekas, ka tā ir īstā vieta un īstā līga, kur viņš var parādīt visu savu potenciālu un viņš tur tiešām jūtās ērti un komfortabli? Es nedomāju, ka līgai nozīme. Es domāju, ka viņš jebkurā varētu labi. Vienkārši, kad šis ir labākais basketbols, kāds ir, un labākie atlēti, kādi ir, un viņš starp tiem nepazūd absolūti. Un līdz ar to
Viņš radīts tajā lietai. Plus arī tas, kad es saku, var daudz lietas būt tādas, ja viņš ir lielais, bet viņš ir mīksts raksturā un vēl kaut kas. Viņa gadījumā visas tās lietas ir kopā līdz ar to, tāda vāja punkta. Redzēs, kaut kādā brīdī jau kaut ko mēs atradīsim, tad vienkārši tas ir jālabo, bet pagaidām tā īsti ir. Man šķiet, vakardien bija zīmīga spēle ar vēl vienu epizodu, ko es iepriekš nebiju piefiksējis. Kristaps Porziņģis pasmaidīja. Pēc tā tālā trīnīša viņš beidzot arī pasmaidīja laukumā. Jā. Tas tāds tās augtais dūlais ar atstienu, tādu. Man šķiet, ka tur bija tā situācija tāda, ka vienkārši Melo uz viņu paskatījās un sāk smaidīt, un viņš vienkārši pretī sāk smaidīt, tāpēc, ka viņi apdos atvētību. Vienkārši veiksmīgs metiens, tas arī viss. Jā, bet veiksmi ir jānopelna, un to arī novēlam, lai ir daudz vairāk iemesli gan Karmelo un Kristapam smaidīt laukumā, gan arī tev skatoties no tribīnēm. Paldies. Paldies, tas bija Jānis Porziņģis, Kristapa Porziņģa brālis, un arī atgādināsim kādreiz Latvijas izlases basketbolists.